Izglītības nozarē, kurā pēdējā gada laikā pat ir bijis nemazums strīdu un domstarpību, arī streiks tajā skaitā, varētu iestāties sociālais miers. Vismaz apņemšanos izstrādāt šādu vienošanos izteikusi gan ministrija, gan skolotāju arodbiedrība. Tikmēr pagājusi jau puse no vasaras brīvlaika un skolas kaut nesen absolventiem paziņojuši centralizēto eksāmenu rezultāts, jau lūkojas, kā uzsāks jauno mācību gadu septembrī. Uz interviju šorīt esam aicinājuši nozares ministru Andru Čakšu. Labrīt! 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 Ja mēs skaļam tās ragavas vasarā, tad kalšanai jau pusi termiņu, var teikt, ir pagājusi. Jā, tas diezgan strauji tuvojas septembris skolas sākums. Iezīmējot, kas ir pašlaik jūs ieskatāt tie kritiskākie jautājumi, kam būtu un tiešām neatliekami jau vakar, kā mēs mēdzam teikt, jāpievēršas, lai mācību sezonas sākums pienāk sagatavots? Droši vien visgrūtākais, vislielākais izaicinājums kopumā ir vienotā skolas ieviešana, kas ar likumu spēku, tātad no 1. septembra mēs mācāmies 1., 4., 7. klasē un pirmskolu latviešu valodā, vai tātad pārējot pakāpeniski uz vienoto skolu. Jāsaprot, ka izglītības nozarē tādas pārmaiņas dažas dienas pirms 1. septembra būtībā nenotiek. Lēmumi parasti ir pieņemti jau iepriekšējā gadā, jo jebkuras tādas lielākas pārmaiņas jānokomunicē īpašniekam pašvaldībai vismaz 6 mēnešus pirms mācību gada sākuma. Bet, ja mēs runājam par vienoto skolu, likums ir pieņemts jau iepriekšējā gadā, un tas ir tāds lielākais izaicinājums. Tas, kas noteikti ir no 1. septembra, tie ir ministra kabineta noteikumi pieņemti attiecībā par skolotāju minimālo stundas likmi un arī slodžu sabalansēšanu, kas ir vairāk ieguvums skolotājiem. Bet, ja mēs runājam par lietām, kas tiks atliktas, tā ir vērtē sistēma, saprotot, ka mēs tādas lielas pārmaiņas nevar notikt tad, ja visas skolas tam nav vienlīdz gatavas. Tad ministrijā lēmums ir, vai precīzāk mans lēmums ir, ka mēs nedrīkstam iet sasteigti. Nozarē ir bijuši daudz pārmaiņas vienlaikus. Šogad arī skatoties uz elektronisko eksamināciju sistēmu centralizētiem eksāmeniem, daudz lietas, kas rada pārāk lielu trauksmi un stresu un nerada ieguvumus kopumā izglītībai. Tad bija kaut kāda doma jau šogad mainīt šo vērtēšanas sistēmu, bet tad to bija doma, ka no 1. septembra pāriet uz vēl papildus citu vērtēšanas sistēmu, kur šobrīd redzot, ka skolas nav tam gatavas, man liekas ļoti svarīgi, ka mēs to pārceļam. Tās, kas ir gatavas, drīkst to sākt darīt, bet nedara, kamēr nav visi gatavi. Es pieminēju šos ministra kabineta noteikumus, par ko jau vairāk kārt ir bijusi berze ar arodbiedrību par to, ir pieņemti, nav pieņemti, būs vai nebūs attiecīgi viss solītais finansējums iegrāmatots pareizi. Vai tad šis jau jautājums ir pilnībā skaidrs vai joprojām vēl tā drusku gaisā karājas, jo man jāatsaucas arī uz skolu vadītājiem, kas norāda, ka viņi ir ķīlnieki Līzda un ministrijas sarunās par šo sareiku prasību izpildi, jo finansējums tā precizēts tiek visu laiku vairāk drusku, mazāk drusku, kā īsti ir? Es teiktu, tur jāskatās uz faktiem, un fakti ir tie, ka ministru kabineta uzdevums ir noteikt lielo rāmi un pieņemtā summa nemainīsies nevienā tādā skatījumā. Šis sadalījums, kas aiziet uz pašvaldību, ir ļoti skaidri noteikts. Tās detaļas, par ko runā skolu vadība, ir tas, kas notiek pašvaldībā. Jo pašvaldība, balstoties uz skolēnu skaitu, uz skolām, kuras tajā mācību gadā viņiem būs, veic tālākos aprēķinus. Ministrija dod lielo rāmi, kas aiziet uz pašvaldību, jo tālāk, kā skola īpašnieks, naudu sadala pašvaldība. Nauda seko skolēnam pašvaldībā. Starp citu, šorīt runājot ar pedagogu arodbiedrības vadītāju Ingu Vanagu un tieši runājot arī par šīm atalgojumu jautājumiem, par visiem tām konfliktu situācijām, kas ir bijušas, viņa atkārtoti pauda to, ko arī iepriekš bija teikusi publiski par augsta līmeņa ministrijas darbinieku, kas esot sniedzis aplamu informāciju jums, esot maldinājis arī valdību. Šis cilvēks joprojām turpinot darbu ministrijā. Varētu būt pat vairāk, es saprotu, viens vai divi, atsaucoties laikam uz Vanagas kundzi. Bet par vienu, kā galvenokārt. Man liekas, ka te ir svarīgi saprast, ka tā ir arodbiedrības interpretācija par maldināšanu. Ministrijā mēs ejam uz tādu cita veida kultūru par labu komunikāciju gan iekšpusē, gan kultūru uz ārpusi. Katrā ziņā visi jautājumi tiek izskatīti un pārbaudīti. Ir bijuši jautājumi par to, cik esam gatavi eksāmeniem, par to, cik daudzām lietām mēs esam gatavi. Un tas prasa tas pārmaiņu laiks, lai iekšējā kultūra mainītu, prasa pietiekami daudz laika. Tas nenotiek tā divās dienās, bet ministrija strādā kā vienota komanda. Un mēs
aicinām darbā vēl cilvēkus, kas ir gatavi pievienoties šai komandai, jo pārmaiņas ir nepieciešams pietiekami nopietni. Vai ir bijis vai nav bijis šis klusā telefona posms, ja var lietot šo alegoriju par to, ka kaut kāda informācija šajās sarunās, nu, vai nav pietiekami precīzi līdz jums vai no jums nonākusi, ka, nu, varbūt tieši tāpēc šis konflikts arī ir izaudzis tik tālu, cik tas izauga, jo nebija pareizie fakti. Es teiktu, to ir ļoti grūti šobrīd. Nu, tā ir interpretācija par faktiem, ko kāds pateica vai nepateica. Es negribētu grimt detaļās uz aizmuguri, vai kāds kaut ko pateica vai nepateica. Man ļoti svarīgi, ka mēs virzamies uz priekšu, un ministrija strādā kā spēcīgs mehānisms, kas spēja atrisināt dažādus jautājumus. Arotbiedrība saka, ka ir gatava pierādīt, ka ir veikta maldināšana. Ja tiešām tas tiks pierādīts, kāda varētu būt jūsu reakcija? Tātad, ministrijā galvenais cilvēks, kas runā par to, kādā veidā darbs tiek strukturēti darīts, ir valsts sekretārs. Un arotbiedrība solījušos datus dot valsts sekretārai, kas mums ir šobrīd jaunā sarunāta. Un es domāju, ka tenī brīdī visi fakti tiks izanalizēti un pieņemt atbilstošie lēmumi. Jā, mums jāatvainojas skatītājiem, ja tikko dzirdējāt tādu nelielu straucējumu skaņas. Es ceru, ka tagad viss būs kārtībā. Skola 2030. Kompetencēs balstītā izglītība, eksāmenu rezultāti, nevarētu teikt, ka iepriecinoši, diemžēl. Un, starp citu, vairāk nekā 100 absolventi publisko vēstuli izsūtījuši, parakstījuši un steidzami prasa izvērtēt un sakārtot šo sistēmu. Galvenā sūdzība par nekonsekvenciju, jo īpaši attiecībā uz centralizētajiem eksāmeniem tieši nekonsekventā rīcība un komunikācija daudziem ir arī traucējusi laikus pieteikties studijām ārvalstu augstskolās, kas ir nolūkotas. Mm-hmm. Man jāsaka, tur ir vairākas lietas kopā. Viens ir, ja mēs runājam par skolu 2030 saturu vai tātad kompetencijās balstīto pieju, es jau no paša sākuma teicu, ka mēs to vērtēsim, un šobrīd pēc eksāmeniem ir daudz lietas, pie kā ir, nu, tā kā jāstrādā, jāsaprot, vai standartā ieliktās lietas mēs tā kā labi caur saturu aiznesam. Otra lieta, ne tikai centralizētie eksāmeni, bet ļoti daudz starptautiskie pētējumi mums rāda, ka gadu no gadu mūsu kopējie rezultāti pasliktinās, kas nozīmē, ka šobrīd, nu, protams, centralizētiem eksāmeniem mēs skatāmies tikai tas pirmais ātrais vērtējums, bet kopumā ejam iekšā saprast, kuras lietas tad nestrādā, kas metodiski nav šobrīd pietiekami, lai mēs, nu, veiktu tādu nopietnāku pagriezienu izglītības kvalitātē. Vai nav vēl kas nestrādā? Ir vairākas lietas, kas iezīmējas, bet pirms mēs neesam visu izanalizējuši, lai nav tā, ka, nu, pārmetums varbūt ir nevietā. Bet skaidrs ir arī Latvijas universitātes pētnieki saka, tās kvalitātes atslēgas cilvēks ir skolotājs, un nevēlti šobrīd arī tā investīcija tieši iet caur skolotāju, padarot skolotāju darbu kvalitatīvāku, dodot viņam iespējams daudz materiālus. Un jāsaprot, ka skola 2030 ieviešanas laiks nav bijis adekvāts, gan runājot par epidēmijas laiku, gan materiāli, kas tam tika sagatavoti, ir, kā jau es teicu, ja daudz nozerei maina vienlaikus nesagatavojušies. Mēs redzam to rezultātu, kā tas šobrīd. Jā, nu, diemžēl, materiāli cietēji, daudz, kur nav vienkārši. Jā, un materiālu sagatavošana paņem gadu pusotru. Tā komanda, kas strādā, lai sagatavotu labi materiālus, strādā pietiekami ilgi. Mēs redzam pēc tiem labajiem piemēriem. Nu, kaut vai fizikas materiālu sagatavi šobrīd sagatavošanā tāpatās bioloģija, ķīmija, tās komandas ir izveidotas, bet viņiem ir nepieciešams vismaz gads. Šobrīd ir skaidra tā Excel tabula salikt ar materiāliem, kuri būs vai kuri ir procesā. Daudzu vēl nav, diemžēl. Bet būs to septembris, atkal sāksies jaukais gads, un nav jau atcelts jau tās 30. Gads jau un arī projekts. Tad taisnība, bet viņus nevar uzburt. Tur ir risinājumi, kā palīdzēt skolotājiem. Īpaši mēs runājam par padziļinātiem kursiem. Tāpat tās ir materiāli, kuri jau ir tapšanas stadijā. Ļoti svarīgi šobrīd ir, mēs runājam tiešām par latviešu valodas materiāliem. Bet ir daudzas lietas, kur jāpārskata tieši metodika, kā mēs mācam matemātiku, jo mums pietrūks tieši pamatprasmes, kas nozīmē pašos materiālos kaut kā ļoti būtiski trūks. Un tas, jā, ir tāds izaicinājums un liels. Jo no malas vērojot, tas šķiet absurdi, kā var sākt kaut ko jaunu, ja nav visi, nu, kā var būvēt māju, ja tev nav visi ķieģeļi piegādāti? Tu jums absolūta taisnība, tādēļ es vēlreiz tikai varu teikt, ka skola 2030 ieviešanas laiks bija neadekvāts, un mēs esam tajā situācijā, kur šobrīd esam. Ir svarīgi, ka mēs šos materiālus saliekam un jau izvērtējam pirmos rezultātus un arī mainām tās lietas, kas ir jāizmaina. Nu, īpaši mēs runājam par materiāliem, metodikām un iespējams arī standartu. Kurš ir atbildīgs par to neadekvātumu?
Es domāju, ka tas mirklis bija politisks lēmums par skolu 2030 ieviešanu epidēmijas laikā. Un es tiešām uzskatu, ka tas nebija pareizs lēmums. Tāpatās kā pāreju uz centralizētiem eksāmeniem elektroniski, nesamērojot laikus, kā tas notiek. Un mēs redzējām, cik tas bija saspringti skolām. Bet nu, politiskos lēmumus šobrīd jau grūti man būs komentēt. Bet būs vieglāk, teiksim, skolotājiem, kam jāturpina balstīt savā pedagoģija un metodoloģija kompetencijas balstītā izglītībā jau burtiski jaunajā mācību gadā pēc pāris mēnešiem? Nu, materiāli nāk klāt ar katru dienu, un es gribētu teikt, ka katru dienu vajadzētu kļūt vieglāk. Bet ir jāsaprot, ka darbs pie materiāliem paņem pietiekami ilgu laiku, tādēļ atbalsta programmas arī skolotājiem. Nu, šogad ieviestēs, teiksim, jaunais indukcijas gads, atbalstot jauno skolotāju, veidojot arī atbalstu sistēmu skolotājiem aizvien vairāk un arī sarunas ar arodbiedrību, kas ir tas mūsu mērķis, lai skolotāji ir labāk sagatavoti un nav tik pārstrādājušies un ir viņiem pietiekami materiāli. Cerams, ka būs kāds karstā telefonlīnija, varbūt tā, kas tāds, uz ko var skolotāju vērsties. Jā, Valsts izglītības satura centrs to nodrošinās droši vien. Jā, pavisam īsi tās sūdzības, kas ir jau šajā pieminētajā jauniešu publiskajā vēstulē. Vai uz nākamo mācību gadu, jo viņi norāda, ka viņi šobrīd patiesībā rūpējas par tiem, kas tagad sāks mācīties 12. Klasē. Šādas problēmas vairs nebūs? Nu, es nevaru absolūti, ka nebūs neviena problēma, ņemot vairāk atkārtošu vēlreiz mācību materiālu sagatavošanas laiku. Ir jāsaprot, ka ir ļoti atšķirīga situācijas dažādās skolās un tā pieeja tam, kā vai attieksmi kādu veido skolānos, bet tas, ka mēs neesam ilgstoši rūpējušies, lai mums būtu metodikas un didaktikas, viss, kas saistīts ar mācīšanas procesu, ir pietiekami smagas un šobrīd tieši caur pedagogu izglītības programmām tas mums jārisina. Pavisam īsi ir viens tāds jautājums, kas arī diezgan plašā žiotāžu un skanējumu guva plāns sporta stundu skaitu krietni samazināt, lai varētu īstenot valsts aizsardzības mācības skolās. Mūsu jauniešiem mēs tagad redzam, jo īpaši ar valsts aizsardzības dienestu ieviešanu ar to fizisko sagatavotību, tā ir kā ir. Es uzreiz varu teikt, es pati kā veselības ministre gāju un cīnījos par trešo sporta stundu un arī šobrīd iestājos, ka mēs nemazināsim sporta stundas, tas ir ļoti svarīgi. Tiek meklēts risinājums, ņemot vērā, ka valsts aizsardzības mācība mums jāievieš no nākamā mācību gada, kādā veidā mēs to ieviesīsim, nemazinot sporta stundu skaitu, jo ir skaidrs, ka tā fiziskā sagatavotība, kas pēc tam nu, atspoguļojas mūsu veselības rādītājus. Jūs tā varat šobrīd apsolīt, sporta stundu skaits nesamazināsies? Nesamazināsies sporta stundu skaits. Visbeidzot par to sociālo mieru, es arī gribu vēlreiz jautājumu jums veltīt, kā jūs saprotat šo vienošanos, pie kā notiks darbs. Mēs ar Ingu Vanagu no Līzda runājām no arodbiedrības šajā rītā. Kas ir tas, kas mainīsies sadarbībā ar nozari kopumā? Vai, teiksim, tā būs mazāk atklātu un konfliktu un domstarpību ceļš, respektīvi lielāks sapratnes veicināšanas, teorētiskais dokuments? Nu, ko tas ietver? Nu, zinat, no izglītības ministrijas puses ultimāti nav bijuši. Un ultimāti pārsvarā bijuši no arodbiedrības puses. Bet ierosinājums par šo bija no jūsu puses? Un šo, ierosinājums bija no arodbiedrības puses, bet es arī par to ilgi jau biju domājusi, jo man jāsaka, ka nu, tiešām miers baro, bet nemiers posta. Un man liekas, ka šobrīd uzlikt tos kopīgos mērķus, kas ir izglītībā, ir ļoti svarīgi. Mēs jau sākotnēji runājām par skolotāju atalgojumu vai tādu skolotāju labbūtību, kas bija viens no pirmajiem, bet otrs, man liekas, ļoti svarīgais ir runāt par izglītības kvalitāti. Jo tiešām visi pētījumi šobrīd ar katru nākamo lielo starptautisko pētījumu rāda, ka tas virziens mums nav šobrīd pareizais un tam pagriezienam jābūt pietiekami jaudīgam. Bet kas mums vieglāk un nāk tagad par to vai precīzāk? Es teiktu, ziniet, kad konflikts ir uz galda, tad vienmēr to ir vieglāk šķetināt, jo tad mēs saliekam tos kopīgos mērķus un saprotam, ka tie risinājumi var būt dažādi un tajās vietās, kur mēs varbūt uzreiz viens otram nepiekrītam, varam meklēt tos risinājumus. Es vienmēr esmu par to, ka mierīgā ceļā ļoti daudz ko var atrisināt. Kvalitātes celšana ir arī jūsu arguments, kad runājat par skolu tīkla sakārtošanu. Valsts prezidents Rinkevičs izteicies, ka ļoti gaida augusta vidu, lai redzētu, kādas tad reformas ministrijas liks galdā. Ar ko pārliecināsiet? Es teiktu, ka kvalitāte ir pats svarīgākais, par ko mums būtu jāuztraucās. Un, protams, ka skolu izvietojums ir viens no instrumentiem, ja mēs skatāmies, cik efektīvi mēs izmantojam jau pieejamos skolotājus un naudu, kas mums šobrīd jau ir pieejama sistēmā. Tik tālu paldies par interviju. Noteikti aktīvi vēl ir atlikušie vasaras darba mēneši līdz jaunajam mācību gadam. Paldies, Leos. Paldies. Izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša.